Labdien! Rīta agrumā Skrundas pilsētas domē ierodas pārstāvi no Kuldīgas novada domes, lai iepazītos ar domes kolektīvu un kopīgi pārunātu plānus un ieceres jaunā novada teritorijā. Atbilstoši administratīvi teritoriālajai reformai no 2021. Gada 1. Jūlija Alsungas, Kuldīgas un Skrundas novads veido jauno Kuldīgas novadu. Darbs pašvaldības administrācijā turpināsies gan Kuldīgā un līdzinējos novada pagastos, gan Alsungā un Skrundas pilsētā un pagastos. Svarīgi ir spēt turpināt visus projektus, jo dažādi jautājumi rodās neatkarīgi no tā, ka ir mainījies novads un varbūt nav tāda novada, kā bija iepriekš. Un es domāju, ka mēs ļoti veiksmīgi kopā risinam tos jautājumus, lai visi būvniecības objekti gan Skrundā, gan Alsungā notiktu. Sociālā dienestā ir diezgan liels izmaiņas būs attiecībā par darba organizāciju, bet tas nav saistīts tikai ar novadu. Tas arī kopumā ar valstisko pieeju un ar specializācijām dažādām, kas mainās. Bāriņtiesā likumdošana mainījusies, līdz ar to arī bāriņtiesā mainās tā noteiktā darba kārtība un vispār cilvēku vairs nebūs vēlēti kā līdz šim. Domas priekšēdētājs vietnieks Artis Roberts atzīst, ka Alsungā, Skrundā un agrākajos Skrundas novada pagastos būs iespējams saņemt tos pašus pakalpojumus, ko līdz šim. Es domāju, ka tādi saimnieciski jautājumi tā lielās līnijās nemainīsies. Tur varbūt pamainās, kas noorganizē un kurš pasūda, bet tāpat tur būs cena aptaujas, konkursi uz darbiem. Tie darītāji ļoti iespējams, ka būs tie paši, kas līdz šim. Par neatbrīvoto domes priekšēdētājas vietnieci ievēlēta Nelija Kleinberga. Viņas atbildībā būs ar politiku saistīti jautājumi, kas skar Skrundas pilsētu un novada lauku teritorijas. Un man šķiet, ka mans pirmais uzdevums vairāk šobrīd ir vērsties tieši mūsu apkārtējo pagastu labiekārtošanā, jo Skrunda ir sapūsta, Skrunda ir skaista un Skrundai ir veltīta pietiekami lielu uzmanību un, protams, ka jāvēlta arī turpmāk, īpaši mūsu grāntu sīles sakārtošanā. Bet laukos es jūtu, ka cilvēkiem ir tāda vēlma, lai arī tikpat profesionāli skaisti ar tādu profesionālu aci būtu veidoti pagastu centri, lai viņiem būtu pieejami arī vairāk atbalstu tieši projektiem, kuri viņus virzījuši ne tikai, teiksim, tiem mazajiem, kas ir darīsim paši tādā līmenī, bet ir, lai būtu vairāk pieejami tieši struktūrfondu projektu realizācijas iespējas. Kuldīgas novada pašvaldības izpilddirektoras vietniece Agnese Buka atzīst, ka uzsvars jāliek uz to, lai saglabātu katra pagasta identitāti un tradīcijas, ar ko tas ir īpašs. Mēs redzam to, ka Skrundas novads un Alsunga ir ļoti sakopti novadi, un tajā pašā laikā būtu prieks, ja mēs ar savu darbu kopīgi varētu vēl kādu ieguldījumu šajos konkrētajos pagastos un mūsu novadu kopumā teritorijās ieviest. Kuldīgas novads šobrīd iedalās 20 teritoriālajās vienībās. Pagastu pārvaldēs darbiniekiem esošie darbi saglabāsies, taču pienākumi mazliet mainīšoties. Mēs skatāmies visas iespējas rast līdzekļus, lai mēs varētu caur dienu iedzīvotājiem nodrošināt kases darba laiku un dažādu maksājumu veikšanu, kā arī citus pakalpojumus, kas mums Kuldīgas novadā jau ir bijuši, un mūsu Skrundas pusē mēs to gribētu ieviest. Tas notiks pakāpeniski, skatīsim visas iespējas pie nākamā gada budžeta, un tad jau to visu stāstīsim iedzīvotājiem. Alsungas pusē var teikt, ka caurmērā, manuprāt, ļoti labi strādājuši ir mūsu kolēģi ar pakalpojumu, ar to, kā iedzīvotājiem ir pieejams. Mums atliek turpināt viņu labās iestrādes. Dienas izskaņā Kuldīgas domes pārstāvji devās arī vizītē uz Alsungu. Līdz 16. jūlijam, kad tiks iecelti jaunie Skrundas pilsētas un Skrundas pagasta pārvaldes un Alsungas pagasta pārvaldes vadītāji, Skrundas pilsētas administrāciju vada Guntis Putniņš, kurš ir līdzinējais Skrundas noda pašvaldības izpilddirektors. Savukārt Alsungā dažādos jautājumos var vērsties pie līdzinējā novada pašvaldības izpilddirektora Voldemāra Dunajeva. Anna Kožarenuka, Matīs Lējs, Skrundas televīzija.